Preses konferencē Jēkabpils pilsētas pašvaldības kultūras pārvaldes direktore Inta Ubele, viņas vietniece Baiba Stelidzāne un sabiedrisko attiecību speciāliste Ieva Druviniece informēja par aizvadītajā gadā paveikto un šogad plānoto. Pērn atbalstu ir guvuši 4 pārvaldes iesniegtie projekti, kas šogad dos iespēju piedāvāt iedzīvotājiem augstvērtīgus un interesantus pasākumus. Viens no projektiem, ko atbalstīs Valsts kultūra kapitāla fonds, ir koncertu cikls bērniem. Sadarbībā ar Valsts SIA Latvijas koncerti 18. martā paredzēta izrāda jaunie sīpoliņu piedzīvojumi, 23. jūlijā koncertu programma Kā lupatiņi draiskojās, savukārt 22. decembrī koncertu programma Ezītis Minglā. Pasākums, kas pulcēs lielu skatītāju auditoriju, notiks 10. jūnijā Krustpils Brīvdabas estrādē. Tā būs vispārējo dziesmu un deju svētku noslēguma koncerta modelēšana, kuras laikā Jēkabpilī ieradīsies aptuveni 2000 dalībnieku no visas Latvijas. Tas Latvijā pirms dziesmu svētkiem ir ierasts, ka pāris vietās Latvijā tāda dziesmu svētku modulēšanas koncerti uztaisa, lai redzētu, kā tas kopā izskatās. Trijās vietās Latvijā notiks dziesmu svētku modulēšanas koncerts Dikļos, Talsos un Jēkabpilī. Jēkabpils ir 10. jūnijas. Koncerta režisors ir Uģis Brikmanis. Tas notiek sadarbībā ar Latvijas Nacionālo kultūras centru. Viņi koordinē radošo pusi, mēs vairāk palīdzēsim pie visām tehniskajām koordinēšanām, iespējām. Koncerta īpatnība būs tāda, ka dalībnieki atradīsies skatītāju tribīnies un savukārt skatītāji atradīsies uz estrādes, uz kora tribīnē. Tiem, kuri netiek uz dziesmu un deju svētku noslēguma koncertu Rīgā, šis pasākums dos iespēju to redzēt pilnā apjomā tepat Jēkabpilī. Līdzīgi kā pērn, arī šogad vasaras saugriežos Jēkabpilī notiks vairāki pasākumi – zāļu diena pilsētā un koncertus plostiem Daugavā, kā arī teātri izrādi un zaļumbale tieši 23. jūnija vakarā. Pilsētas svētki paredzēti no 6. līdz 8. jūlijam, bet plašāka informācija par svētku programmu būs pieejama vēlāk. Jūlija 2. pusē būs operas dienas. Šiem pasākumiem kultūras pārvalde gadu gaitā izstrādājusi pārbaudītu un apmeklētājiem pievilcīgu modeli, bet pasākums, kas šogad atšķirsies no citiem gadiem, būs 18. novembris Jēkabpilī. 18. novembris tie ir visu mūsu svētki. Un 18. novembrī ir ļoti svarīgi, ka mēs ļoti daudz kopā varam svinēt. Diemžēl šis esošais formāts tīri fizika Krustpils kultūras nams, tur šī ietilpība ir tieši tāda, kāda viņa ir. Un, protams, ka mēs saglabāsim gan dievkalpojumu, mēs saglabāsim gaismas iedegšanu pilsētas parkos. Mēs saglabāsim arī šo te koncertu Krustpils kultūras namā un arī suminēšanu mūsu labāko cilvēku. Mēs saglabāsim arī gaismas ceļu pie pieminekļa, bet šogad mēs gribētu pamēģināt Vecpilsētas laukumā kopīgi sadziedāšanos ar koncertu un pēc šī koncerta uguņošanu. Paskatīsimies, kā tas izdosies. Tas tāds pilotu projekts, domājot par 18. Gada svinībām, bet iekšējā sajūta mūsu kopīgais uzstādījums ir, ka valsts svētkos mums jārada iespēja mūsu pašu iedzīvotājiem būt kopā. Joma, kurā Jēkabpils kultūras pārvalde gadu gaitā ir paveikusi ļoti daudz, ir kino. Pirms vairākiem gadiem dibinātā tradīcija ar regulāriem filmu seansiem, bet sevišķi ārā kino placis, kas vasaras mēnešos ļauj baudīt kino zem klējas debesis, ir guvis daudz pozitīvu atsauksmi no iedzīvotājiem. Par to, ka kinosfēra Jēkabpilī attīstās, liecina statistika. Ja 2015. Gadā kino seansus apmeklēja 2000 skatītāju, tad pērn tie bija jau 4088. Dubultot apmeklētāju skaitu pilsētā, kurā nav sava kinoteātra, ir vērienīgs sasniegums. Jēkabpilī cilvēki ir tā kā pieradināti. Viņi zina, kad kino var noskatīties, kad parasti noteikti jaunākās filmas varēs redzēt, un tad viņi jau gaida.
Kino jomas attīstībai Jēkabpilī traucē vien būtisks apstākļus – jauna un moderna tehniskā aprīkojuma trūkums, jo tieši tas lielā mērā nosaka to, kādas filmas var un kādas nevar parādīt. Visi filmu izplatītāji Latvijā un Baltijas valstīs, ar ko mēs kādreiz sadarbojāmies un ar dažiem joprojām sadarbojamies, jaunās filmas piedāvā tā sauktajā DCP formātā, kas ir digitālā kino projekcija, viņš latviski tulkojās. Lai rādītu jaunākās Hollywoodas, Eiropas, Krievijas un citas pasaules filmas, uz šī formāta ir vajadzīga speciāla tehnika, kuras mums nav. Tas nozīmē, ka tas repertuārs mums sastāv no tādām drupačiņām, un mēs varam parādīt tikai tās filmas, ko izplatītāji piedāvā Blu-ray formāts. Tas ir drusciņi labāks par DVD. Jaunā tehnika, kas nepieciešama, lai varētu rādīt jaunākās filmas, maksā aptuveni 100 000 eiro. Šobrīd kultūras pārvaldē šādu līdzekļu nav, tādēļ pagaidām kino mītnē un kino placī skatāmas tās filmas, kas pieejamas vecajā formātā. Šogad kino mītnē filmu seansi sāksies jau februārī, bet Zemklājas debesis kino varēs baudīt vasarā.